Tieši pirms 79 gadiem, 1944. Gada 17. Martā, Konstantīna Čakstes vadītā Latvijas centrālā padome pabeidza parakstu vākšanu memorandam, kurā tika pieprasīta Latvijas neatkarības atjaunošana. Kopš pagājušā gada šajā datumā Latvijā atzīmējam Nacionālās pretošanās dienu. Tā ir īpaša reize, kad atcerēties cilvēkus, kuri divu totalitāru lielvalstu izraisīti kara apstākļos ne tikai turēja dzīvu sapni par neatkarīgu un demokrātisku Latviju, bet arī cīnījās par šī sapņa piepildīšanu. Šogad daudz vietu Latvijā notiek Nacionālās pretošanās dalībniekiem veltīti pasākumi, un vienā no tiem atrodas arī mans kolēģis Ģirds Virbulis, ar kuru esam sazinājušies tiešraidē. Sveiks, Ģirt, tu esi pie brīvības pieminekļa. Kas tur šobrīd notiek? Sveika, Anta, labvakar, skatītāji. Jā, šeit pie brīvības pieminekļa nu pat gan noslēdzās Nacionālās pretošanās kustības dienai veltīts pasākums. Tajā skanēja svinīgas uzrunas, folkloras kopas Vilkači dziedātas dziesmas, tai skaitā arī ukraiņu valodā ar ukraiņu mūziķa Vjačeslava Pitaka piedalīšanos, jo Ukrainā Nacionālā pretošanās ir arī tagadne. Bet galvenais notikums šeit šogad ir izstāde pretošanās, nesamierināšanās atmode, kas ir apskatāma te patās brīvības laukumā pie brīvības pieminekļa. Un tajā lielformāta fotogrāfijās un dokumentos ir iespējams iepazīties ar Nacionālās pretošanās kustības darbību, aktivitātēm sākot no otrā pasaules kara beigām līdz pat neatkarības atjaunošanai 90. Gadu sākumā. Un man blakus ir šīs izstādes autors, vēsturnieks Uldis Neiburgs. Sveiks, Uldi! Saki, kopš pretošanās kustības, kopš Konstantīna Čakstes vadītās centrālās padomes izveidošanas pagājuši 80 gadi, kopš neatkarības atjaunošanas jau 30, bet tikai otro reizi svinām šādu te pretošanās kustībai veltītu dienu. Vai nav tā, ka pēc neatkarības atjaunošanas cilvēki, kas par to cīnījās, tika nedaudz tā kā piemirst, palika ēnā? Nu, situācija droši vien tāda, ka mēs esam, kaut ar Latvijas neatkarībā ir vairāk kā 100 gadi mūsu valstī, tad gan arī pusgadsimta mēs esam bijuši spiest atrasties svešu okupācijas vārdu pakļautībā. Un līdz ar to mēs kā nosacīt jaunu nāciju, vēl tikai kopjam šīs savas piemiņas tradīcijas un atjaunojot atmodas laikā un savu neatkarību, mēs varbūt atgriezāmies pie tām tradīcijām, kas jau mums bija 18. Novembra, 11. Novembra, Lāčplēšu dienas, un vairāk esam varbūt kaut kā centušies atspēkot kaut kādu savu līdzdalību svešu valstu armijās vai Vācijas vai Padomju Savienības vai līdzdalību holokaustā vai kā. Un, protams, neesam ar par kolaborāciju, pietiekam varbūt daudz runājuši par sadarbību ar okupācijas varām, bet jā, šī pretošanās kustība, es teiktu, viņa ir varbūt palikusi otrā plānā, un man prieks, ka ar šeit brīvības laukumā pašā Rīgas centrā cilvēki var tomēr šeit iet garām un kaut ko par to uzzināt. Un ja mēs paskatāmies, tad tas mūsu pretestības brīvības gars viņš ir bijis visu šos laikus dzīves. Un mēs esam gan Staļina, gan Hitlera okupācijas varu laikā pretojušies gan militārā veidā, kā Nacionālajā partizāni 41. Gada vasarā un pēc otrā pasaules kara no 44. Līdz 56. Gadam gan bijusi ir visu laiku šī nevardarbīgā pretošanās, kas vēlāk ir pāraugusi tādā nesamierināšanās ar padomju okupācijas režīmu jau stagnācijas laikā, ja pielāgošanās šim režīmam, bet tajā pašā laikā sirdī cilvēki ir nesuši to Latvijas neatkarības ideju. Kādēļ šos notikums ir svarīgi atcerēties arī šodien, vai tie kaut kā sasaucās ar šodienas dzīvi? Nē, es domāju, šodien tas svarīgi atcerēties, vispilgāk mums to parāda notikumu Ukrainā, ja, kad īstumā nekas nav beidzies, ģeopolitiski mēs atrodamies tur, kur mēs atrodamies, un mums jābūt gatavam cīnīties par savu brīvību, jo brīvība un neatkarība nav tādas lietas, ko tev kāds vienreiz varbūt tu proklamē savu valsti, un tev to te kaut uz paplātes kāds noliek priekšā. Ja, tā kā, un tāpēc ir svarīgi ar šo brīvības garu kopu tādā veidā, ka mēs godinām gan iepriekšējos pretošanās kustības dalībniekus, gan novērtējam, un to es, piemēram, saviem bērniem ar stāstu, ja, ka mēs ļoti labi varam redzēt atšķirību, ka, pieņemsim, mēs dzīvojam brīvā demokrātiskā valstī, lai kā mēs mums ietu, bet mēs, teiksim, varam justies brīvi. Pieņemt Paldies. Jā. Paldies, Uldi. Atgādināšu vēl tikai to, ka šeit izstāde būs apskatāma līdz 26. Martam. Atgriežamies studijā. Anda. Paldies tev, Ģirt. Mans kolēģis Ģirts Virbulis sarunājās ar vēsturnieku Uldi Neiburgu.